Intriga par to, kādu amatu Eiropas komisijā varētu ieņemt Valdis Dombrovskis, ilga vairākus mēnešus. Pagājušajā nedēļā tā beidzot noslēdzās, kad Jean-Claude Junckers Latvijas bijušo premjeru nominēja Eiropas komisijas viceprezidenta amatam monetārās politikas un sociālā dialoga sfērā. Kā viņš pats vērtē savu piemērotību šim amatam un, protams, arī par citām aktualitātēm, uz sarunu esam aicinājuši pašu Valdi Dombrovski. Labrīt. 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 Sākumā vēl par kādu citu arī nesanu aktualitāti, faktiski joprojām esošu, jūs piedalījāties Jaltas konferencē Ukrainā, kurā tika diskutēts par Krievijas agresiju un ekonomisko spiedienu. Kā vērtēt notikumus Ukrainā un tālāk attīstību, kas bija aktuālākās diskusijas Jaltā? Jā, nu, konferencē tajā sadaļā, kur es piedalījos, pamatā mēs diskutējām tieši par ekonomiskajiem jautājumiem, tātad kā var prognozēt Ukrainas tālāko ekonomisko attīstību, kā to ietekmē arī Krievijas agresija Ukrainas austrumos, un jāsaka, ka nu, arī līdzinējās, piemēram, Starptautiskā valūtas fonda prognoze attiecībā uz ekonomisko attīstību, kas prognozē 6,5% recesiju un 10% no IKP budžeta deficītu, varētu izrādīties optimistisks, un tā realitāte varētu būt nu, īstenībā vēl skarbāka. Līdz ar to Ukrainai tiešām ir nopietni pašreiz jāstrādā pie valsts finanšu stabilizācijas, arī pie fiskālās konsolidācijas un jārisina arī šie neatliekamie ekonomiskie jautājumi. Pie tām situācija vēl sliktāk padara tas, ka pašreiz vēl aizvien nav panākt vienošanās ar Krieviju par gāzes piegādēm, un Ukrainas gāzes krājumi nu, ir nepietiekami priekš visas nākamās ziemas. Tā kā tas, protams, vēl radīja. Ja nav vienošanās, tas var radīt vēl papildus problēmas. Vai citi politiķi vidū arī Eiropā pastāv bažas joprojām, ka Krievija ziemā varētu nu, ievērojami samazināt gāzes piegādes gan Ukrainai, gan Eiropai, vai varētu iestāties nu, enerģijas deficīts Eiropā? Jā, nu, tas faktiski ir pašreiz viens no jautājumiem, kas būtu nu, jārisina tuvāko dienu vai nedēļu laikā, ir šī vienošanās par gāzes piegādēm Ukrainai, jo ja gāze nav piegādāta Ukrainai, tad tālāk to nevar piegādāt arī Centrāla Eiropai. Tā kā tā, protams, ir problēma, kas pilnā mērā skar arī Centrāla Eiropas valsts. Runājot par embargo no Krievijas puses, vai valdība, jūsprāt, Latvijā sniedz pietiekumu atbalstu skartajām nozarēm uzņēmumiem? Nu, manuprāt, valdība tiešām ir uz šo situāciju reaģējis, skartām nozarēm tiek sniegts atbalsts, un valdība ir gatava reaģēt gadījumā, nu, ja būs vēl kādas jaunas Krievijas pretsankcijas. Ir runāts arī par iespējami pievienotā vērtības nodokļa samazināšanu šiem uzņēmumiem un nozarēm, kas ir skartas, vai jūs atbalstat šādu ideju? Nē, no attiecībā uz šo PVN samazināšanu, tas ir daudzkārt diskutēts, to jau arī premjeras kundze ļoti skaidri norādījusi, nu, ka pašreizējās budžeta iespējas to mums neatļauj. Nu, gan par jauno amatu, kā jūs redzat, vai šajā amatā varēsiet kaut kādā veidā palīdzēt arī Latvijai, jo, protams, pirmkārt jums jārūpējas par Eiropas Savienības kopējām interesēm? Nu, tieši tā, protams, Eiropas komisāri ir amatpersonas, kas strādā visas Eiropas Savienības interesēs, bet no otras puses nav jau jāaizmirst arī tā valsts, kas Eiropas komisāri ir deleģējusi. Turklāt tie jautājumi, kurus nāksies risināt nu šajā sfērā, tātad eiro un sociālā dialoga jautājumos, ir jautājumi, kas ir ļoti aktuāli arī Latvijai. Piemēram? Nu, ja mēs runājam par tiem pašiem ekonomiskās izaugsmas jautājumiem un kādā veidā nodrošināt, nu, kāpēc vispār šāds portfels tad varbūt eiro un sociālais dialogs. Protams, šī eirozonas tālāk attīstība, finansiālā stabilitāte, ekonomiskā attīstība ir caur to tiek ciešāk saistīta arī ar sociālajiem jautājumiem un kādā veidā nodrošināt, lai ekonomisko attīstības, nu, ekonomiskās attīstības augļus sajust pēc iespējas vairāk Eiropas Savienības un arī Latvijas iedzīvotāji. Tā skaitā mazinot ienākumu nevienlīdzību gan starp Eiropas Savienības dalību valstīm, kam ir paredzēta reģionālā politika, gan arī pašās dalību valstīs. Eksperti diezgan skeptiski vērtē jūsu iespējas labi darboties šajā sociālā dialoga sfērā. Kas jūsuprāt ir tā aktuālākā problēma Eiropā sociālajā sfērā šajā gadījumā, kur jums būtu jāveidos dialogs? Nu, ja mēs runājam par aktuālākām problēmām sociālajā sfērā, tad mēs redzam, ka Eiropai pašreiz pastāv nu, tādas bažas ieiet tādas ļoti zemes ekonomiskās izaugsmas vai pat stagnācijas scenārijā. Kas ir viens
no jautājumiem, kas būtu jārisina, stiprinot Eiropas Savienības konkurētspēju, bet no šī scenārija izriet risks, ka arī bezdarbs Eiropā varētu aizvien saglabāties augstā līmenī un samazināties tikai ļoti pakāpeniski. Tā kā viena no aktuālākām problēmām īstenībā ir bezdarbs un tā skaitā jauniešu bezdarbs, kur Eiropas Savienībai ir jau iniciatīvas attiecībā uz šo jauniešu bezdarbu mazināšanu. Bet jūs, kā jums pašam šķiet, jums izdosies labi veikt darbu tieši šajā sociālā dialogu sfērā? Nu, es gribētu teikt, ka sociālais dialogs man bijis tiešām viens no būtiskiem punktiem, kādā veidā arī Latvijai izdevās pārvarēt finanšu ekonomisko krīzi, vienlaicīgi saglabājot sociālo stabilitāti. Un tas cits starpā ir viens no punktiem, ko arī paši sociālie partneri tagad ir uzsvēruši tieši šī sociālā dialoga lomu krīzes pārvarēšanā Latvijā. Tā kā pieredze šajā sociālā dialogā tiešām ir. Nu, tas, protams, nenozīmē, ka sociālie partneri vienmēr visā viens otram piekrīt. Tās diskusijas nereti ir bijusi ļoti asas, bet sociālais dialogs mums ir noticis un mēs spējām panākt vienošanās būtiskos jautājumos. Jūsu pāraudzībā būs arī viens no komisāriem būs ekonomikas un finanšu komisārs no Francijas Pieris Moskovisi, kurš it nemaz nav taupības ideju atbalstītājs. Jūsuprāt, būs problēmas ar viņu sastrādāties? Ar Moskovičī kungu es šos jautājumus avīs pārunājis. Principā tas noskaņojums ir konstruktīvs. Arī no visām pusēm tomēr ir izpratne, ka finanšu stabilitātes jautājumi ir jautājumi, kas veido pamatu tālākai ekonomiskai attīstībai. Un līdz ar to es domāju, ka mēs spēsim sastrādāties un šīs dažādās intereses dažādos skatījumus uz ekonomisko izaugsmi, uz finansiālo stabilitāti sabalansēt. Jums vēl priekšā noklausīšanās Eiropas parlamentā, protams, kur tad arī vērtēs vai jūs iecelt šajā amatā, protams. Viens no Latvijas Eiropas parlamenta deputātiem Andrejs Mamīkins ir izteicies, ka jūsu personība un paveiktais Latvijas premjera amatā izraisīs virkni jautājumus. Viņš tāds ļoti skeptisks pret jums ir, vai jūsuprāt, viņš tiešām varētu kādā veidā mēģināt panākt, lai jūs neapstiprinat šajā amatā? Manā rīcībā šādas informācijas par Mamīkina kunga aktivitātēm nav. Manuprāt, tā ir skaidrs opozīcijas deputātu retorika, tīpaši ņemot vērā, ka līdz arī saimas vēlēšanām ir dažas nedēļas. Tā kā nenolieksim, ka te arī notiek zināma pozīcijas opozīcijas cīņa. Vēl par dažām pašmāju aktualitātēm, droši vien sekot līdz arī tam, kas notiek šeit pat Latvijā. Viena no aktuālākajām lietām pēdējā laikā vairāk scenāriju, kā atrisināt beidzot nesaskaņas korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā, iespējams reorganizācijas, viena versija pakļaut pāraudzībai iekšlietu ministrijai, ir vēl arī citi varianti. Vai jūs kaut kādā veidā vēl piedalāties, teiksim, vismaz sarunu līmenī ar kolēģiem un zināt, kas šeit notiek, un vai jums ir viedoklis par to, vai jūs redzat, ka tas ka šī te reorganizācija varētu būt beidzot gals šīm ilgstošajām nesaskaņām knabā? Jāsaka, protams, šim jautājumam es vairāk vai mazāk sekoju līdz, vēl jau vairāk, ka man pašam daudz gadus šīs problēmas ir nācies risināt. Tas, protams, ir samērā radikāls risinājums, kas pašreiz tiek piedāvāts zināmā mērā tāda kā knaba sadalīšana. Detalizēti ar šo argumentāciju, taiskaitā, piemēram, arī ar Kalmēra kunga argumentācijas neesu iepazinies, manuprāt, tomēr tad sākumā būtu jāiepazīstās ar to argumentāciju, kas zem šī priekšlikuma, lai to komentētu. Bet redzam, ka tās problēmas ir ielgušas un turpinās vēl aizvien. Vēl iekšpolitiskās ekonomiskās lietas par Citadels banku. Offshoros iespējams reģistrētais ASV investīciju uzņēmums vēlas maksāt mazāku summu nekā valdība iepriekš vēlējusies. Vai jums nešķiet, ka vispār vajadzētu meklēt kādu caurspīdīgāku uzņēmumu, kam pārdot Citadels banku? Redziet, pašreiz man vairs nav pieejas tiem dokumentiem, kas ir arī klasificēti dokumenti attiecībā uz Citadels bankas pārdošanu, lai to detalizēti komentētu. Līdz ar to, tāpēc arī ir izveidota šī grupa, kas ar šiem jautājumiem strādā. Ekonomikas ministrijas vadībā ir piesaistīta konsultanti. Es uzskatu, viņiem ir jādara savs darbs un jāatrod valstī izdevīgākais risinājums. Un jūs arī droši vien sakojat savu kolēģu partijas biedru gaitām šeit pirms vēlēšanām?
Tieši tā. Kā jums šķiet, vai nu, vēlēšu, priekšvēlēšana aģitācija, kas sākas jau šobrīd vienotības deputāti un arī deputāti kandidāti, braukājot pa Latvijas pilsētām, ne tikai piedalās diskusijās un tiekas ar vēlētājiem, bet rīko arī koncerts un pat salūtu, vai jūs prāt, tas ir īstais veids, kā stāstīt par partijas mērķiem un uzdevumiem? Nu, skaidrs, ka katra partija meklē dažādus veidus, kā vēlētājs uzrunāt un rīkojot vienkārši nu, tādu tradicionālu tikšanos ar vēlētājiem. Varbūt tas ir viens vēlētāja lokus, ko var piesaistīt, rīkojot varbūt kādus zināmā mērā arī izklaidējušas pasākumus, iespējams var piesaistīt plašāku vēlētāju loku vai arī nu, tādus vēlētājus, kas iespējams nenākt vienkārši uz tikšanos ar, nu, tādu deputātu tikšanos ar vēlētājiem tādā klasiskā izpratnē. Tad koncerti un salūts ir tomēr variants, kā arī runāt ar Nu, jāsaka, vienotība arī iepriekš pirms vēlēšanām ir rīkojusi koncerts, tā nav pirmā reize. Jā. Lielas paldies mums par sarunu un pavisam noteikti jāvēl veiksme un darbas pars jaunajā amatā. Paldies. Paldies jums. Paldies jums.